apsveicu ar izcīnīto panākumu un hetrik laikam nevarētu vēl būt labāks noslēgums šajā spēlē. Jā, bija laba spēle, stiprs pretinieks, labi, ka iemet gols. Šitam arī tavs otrais vārtu gulums jau salauz spēles gaitu, un vai tajā brīdī jūt, ka Liepāja kaut kādā mērā jau ir samierinājusies, ka šodien nebūs izdarāms attiecīgi pret jums? Nē, viņi spēlēja uz galām, tikai kad iemetām ceturtos vārtus, tad tikai viņi jau apstājās bišķiņ, tad bija vieglāk. Tā, bija smaga spēle.